Re, viss ēters ir te! Āfrikas cūku mērs šogad apstiprināts 423 meža cūkām. Tas gandrīz sasniedzis pērn visa gada laikā atklāto saslimšanas gadījumu skaitu. Taču pārtiks un veterinārajā dienestā norāda, ka aktīvākā slimības izplatīšanās diemžēl tikai vēl gaidāma. Un plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Āfrikas cūku mēra gadījumi šogad jau bijuši teju visā Latvijā. Visvairāk slimu meža cūku atklāts Austrumu pierobežā, Rēzeknes un Ludzas novados un Ziemeļkurzemē pie Ventspils, Kuldīgas un arī Talsos. Pārtiks un veterinārijā dienestā skaidro, ka lielā saslimstība meža cūku vidū ļoti apdraud mājas cūkas. Tieši šis meža cūku fons, šī slimība, kas cirkulē meža cūkās, ir tas risks mājas cūkām. Ražas novākšanas laiks ir bīstamākais. Iepriekšējo gadu pieredze rāda, ka tieši tad tiek atklāti visvairāk gadījumu mājas cūku vidū. Pagājušajā gadā nācās pilnībā likvidēt cūkas divās saimniecībās. Viena saimniecība atradās Austrumu pierobežā un otra pilnīgi otrā Latvijas malā – Ventspilī. Dienestā stāsta, ka tas parāda divas lietas. Viņi parādīja to tendenci teritorijās, kur būtībā var teikt pa jaunu uzliesmo slimību meža cūku populācijā, tur pēc neilga brīža mēs konstatējam arī mājas cūku populācijā šo saslimšanu. Un otrs iemesls saistīts ar cilvēku. Dienestā min gadījumu pagājušajā nedēļā – Vācijā. Viens austrumu pusē – Brandenburgā, otrs citā malā – 15 km no Nīderlandes – Lejas Saksijā. Un abos gadījumos ir cietušas vairāk kā 1500 cūkas. Tā kā, šis attālums, kādā pārvietojas vīrus, ir tieši proporcionāls tam, cik daudz cilvēku ceļo. Tieši ražas novākšana, transporta kustība, cilvēku kustība, tieši kas saistīta ar ražu, ar graudiem un ar barību. Tāpēc dienestā atkal atgādina par biodrošību. Cūku saimniekiem jāievēro īpaša piesardzība. Vasaras laikā viņiem jābūt uzmanīgiem ar fermu vēdināšanu. Bijuši gadījumi, kad meža zvērs vienkārši ienāk fermā pa atvērtām durvīm. Bet pats bīstamākais laiks vēl ir priekšā – jūlija beigas un augusta sākums. Kad sākas ražas novākšana? Tad nesot dzīvniekam no lauka svaigu zāli, slimību ienest ir viegli. Dienestā uzsver, ka šogad vēl nav atklāti Āfrikas cūku mēra gadījumi mājas cūku vidū. Dāvids Frēdenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.